as velas das comunidades, sabe, de Deus, se quer pagar um milhão, deputado, candidato, até abstinar suas comidinhas, quer dizer, já me saca, mas para próxima, o curso preparado, e assim, tá, pode ir com os músicos, em princípio, porque se você aš svarīgi rākot, jo uz galda tiek liktas visādi tikai kā kādas tautas uzsacīgi un tautai doties soli. Tāpēc, manuprāt, kā šīs personīgās īpašības ir jābūt deputātām. To rādīs laiks. Es nevaru būt sevs, un arī tik ļoti kategorisks, bet kādā ziņā mēs ļoti pamatījām ar visiem. Viņiem ir dažādi raksti, dažādi uzskatumi, dažādi atbildības un prasīguma līmenis. Bet mēs ļoti šos jautājumus pārskatījām, mēs ļoti ceru, ka būtu deputāti. Ko es nevarētu piedot? Ziniet, ko tas man ir smags jautājums, un ko es nevaru joprojām tikt tam pāri, tās ir Baltijas banka un Pareks banka. Es domāju, ka pārāk daudz tad ir norakstīts uz tautas pleciem un tā, viens otrs ir ticis cauri ar vienu labu izvailēm šais jautājums. Laba reputācija ir dzīves pieredze, viņa biogrāfija, pavēlti viņš tiek raksta pamatīgu deklarāciju, viņš ir atbildīgs par saviem vārdiem, par saviem solījumiem, arī tāds paraksts ir dots. Šim cilvēkam ir dzīvē jāiet cauri ar gribu būt labi, vai tas vienmēr dzīve izdodās, un viņam kāja kādreiz nepaslīd, bez kļūdām no nevienas, arī deputātām.